Sveicināti ļaudis visā Latvijā. Kārtības rullis jūsu rīcībā. No saskaņas Vadim sajūtu līmenī. Kauns ir vai nav? Par to, kas ir redzams publiskajā telpā. Jo mēs jau sakam izmeklēšana un tiesa un tamlīdzīgi. Bet publiskajā telpā šobrīd veļās šī sniega pika no kalna. Ir problēmas. Un to, ka ir problēmas, neviens nevar nonīcināt, ka jā, ir problēmas, to es jārisinā. Jā. Vai ir kauns? Ir jāstrādā. Ir jāstrādā, un tās problēmas ir jāatrisinā. Pagad, Vadim, nu, tas ir, tu neesi šobrīd pie saviem vēlētājiem. Ja? Ok, bija jautājums. Jūs tik tālu esat tā kā nonākuši ar saimniecību, ar vienu saimniecisku struktūru. Ir jau vēl cits, kurš varbūt nav pētīts, bet tā mēs arī vēl aiziesim. Bet, bet tas kā tas varēja notikt, slikti? Ka jūs tur esat, un tagad tur ir mēslu bedra, it kā. Publiski mēslu bedra. Kā padot? Kā pasniedz? Kā pasniegt, jā. A, kā tu pasniegt šo? Es jā. Jau pasniedzu, jā, ka jā, ir problēma, ir definēta problēma, bet šobrīd ir jautājums, cik liela mēra tas bija atkarīgs no tās sistēmas, kas ir Rīga. Ja? Es neteiktu, ka Rīga, teiksim tā, tā sistēma, kas bija Rīga, ir vainīga, lai šis problēmas rastos. Kas ir vainīgs tad? Ok, faktiski Rīga strādē, ja mēs runājam par iepirkumiem, pēc tās schēmas, kas eksistē 2000 gadu sākumā vai 2007. gada. Taisnība. Pārmantojāt, bija arī tā skaitā Benhenkuma pārmantojāt. Teiksim tā, ja mēs runājam, piemēram, iezīmēt Rīgas attieksmi, ja? Par Rīgas attieksmi, par iepirkumiem, par to pašu tramvaju iepirkumu. Tas iepirkums, kas šobrīd ir tiesības aizsargājušo iestažu redzes loka, ja? Par tramvajam. Nu, tur specifikācija bija apmēram tāda pati, kā bija 8. Gada, kad nekāda saskaņas vēl pie varas Rīgas nebija. Nu, labi. Ja? Tā ka faktiski nevar runāt tā, ka ot atnāca saskaņa un viss pēkšņi kļuva slikti. Nē, nekās nebija. Vienīgais, jā, varbūt ir runa par to, ka, nu, tāja situācija, kas mēs bijam, ja, atkal, šodien visi runa par to, ka jābūt padomēm, kur uzrauga valžu darbu, tā tālāk. Ja, bet atcerēsimies laiku, kad padomas vienkārši bija aizliegts. Ja, nu, man ir jāsaprot, jums jāsaprot, man jāpaskaidro tā loma atšķirība. Ja. Man, protams, ir politiska loma kā ministram un pildot ministra pienākumus. Es esmu politiķis arī ievēlēts un dabūjis iedzīvotāju uzticību, bet attiecībā uz pašvaldību pāraudzību es nedarbojos kā politiķis. Likums diezgan skaidri nosaka, tās ir ievēlētas institūcijas. Jā. Es viņus politiski ietekmēt nedrīkstu. Un man atbildība ir tikai likumības pārbaude. Mm-hmm. Tāpēc likumības pārbaudes ietvaros, ko mēs arī šobrīd veicam attiecībā uz Rīgas domi, es darbu esmu patiesībā pamatā deleģējis ierēdniecībai. Ierēdniecība gatavo dokumentus, ierēdniecība viņus prasa, ierēdniecība arī izzina dokumentus, kas tiek saņemti, lai nebūtu politiskas iejaukšanās šajā procesā. Savukārt, mans secinājums ir, nu, es klausos abus kungus un es saprotu, ka viņiem varbūt ir kauns un nepatīkami. Protams, skaidrs, ka sistēma ir bijusi laba viņu galvās. Nu, gaidīsim aprīļa vidu. Būs nākamais valsts kontrolas audita ziņojums, kā es saprotu par Rīgas turisma attīstības biroju un Rīga LV, kur atkal tāpatās, ka Rīgas satiksmē jūs abu partijas biedri sēdēja valdē un atbildēja par šiem iepirkumiem. Arī tur viņi sēdēja valdē, jūs abu partiju biedri parakstīja iepirkumu dokumentus. Atkal mēs ieraudzīsim pārkāpumu un atkal jums būs kauns, atkal jums nebūs ko teikt. Tieši tāda būs situācija, vai ne? Mārtiņš Bondars gada laikā uzrakstīja 14 iesniegumus, lai saņemtu kaut kādu informāciju. Un visu informāciju, ko viņš saņēma, visu informāciju norādīja uz abrīnojumu, nu, bezatbildību. Un šīs procedūras paredz to, ka mēs izzinām faktus, pieprasam paskaidrojumus, iegūstam šos paskaidrojumus, tur noteikts termiņš, kurā pašvaldībai jāatbild. Jāatzīst, ka Rīgas doma arī atbild uz šiem iesniegumiem. Sadarbojas? Atbild uz iesniegumiem. Nu, tur ir dažādas īpatnējas lietas, nu, piemēram, pēdējo pašu. Mēs kopā esam 8 pieprasījumus izsūtījuši, par 7 saņēmuši atbildes šajā laikā kopš ministrs 5. Nedēļās. Kāpēc 8? Tur kaut kāda kārtība ir? Kāpēc tas skaitlis ir tieši šāds? Kas tur ir tik? Mēs, kas slēpjas tur? Nu, es tā vienkārši no procesa viedokļa raugoties, mēs sākām ar to, ka es ienācu ministrijā un es pirmais, kam es pieķēros, ir tieši Rīgas satiksmes darbības uzraudzība. Jā. Es prasīju, vai ir pieprasīti dokumenti un faktiski ministri iepriekš 4 gadus bija ļoti minimāli pieprasījis dokumentus no Rīgas domas un mēs pieķērāmies šim aspektam. Kopš tad mēs ieraudzījām, saņemot atbildes uz šo mūsu pirmo pieprasījumu, ieraudzījām, ka attiecībā par lēmumu pieņemšanu no Rīgas domas, attiecībā uz Rīgas satiksmi, pati Rīgas doma
rada papildus jautājumus ar savu pieprasījumu. Mēs radījām otru pieprasījumu par lēmumu pieņemšanu. Mm-hmm. Un tad iznāca publiskā ziņa par valsts kontrolas pārbaudu attiecībā uz transporta infrastruktūras pārvaldību Rīgas domē un pārkāpumiem tajā. Un mēs pieprasījām informāciju arī par šo papildus informāciju, lai noskaidrotu apstākļus un tā tālāk. Tie tādi trīs lieli pieprasījumi, un tad, protams, ka mēs saņemam atbildes, ir reizēm papildus jautājumi, tad mēs prasām arī to. Un atbildes ir korektas juridiski? Kā izskatās? Atbildes ir uzrakstītas, nu, jāatzīst, kā ir, nu, likums nav ievērots vairākos gadījumos Rīgas domas darbībā. Jā. Un, piemēram, Baraņi kungs norādīja, ka viņi tagad ļoti vēlās izveidot padomu. Šāda tiesība Rīgas domē ir vairāk kā 4 gadus izveidot padomu. Līdz šim viņiem nesanās to izveidot. Tagad līdz tam viņi ir nonākuši, acīm redzot, varbūt joprojām nav. Joprojām nav. Pusgadu mēs sakam, ka ir, bet joprojām nav tās padomas. Likums nosaka, ka gadījumā, ja padomu nav izveidot, kapitāldaļu turētāju pārstāvs, šajā gadījumā Nils Ušakovs, arī uzņemās visas padomas funkcijas. Un pieņem visus lēmumus, kas padomē ir paredzēti. Nu, piemēram, šajā situācijā nodrošinot arī atbilstošu procedūru ievērošanu, un tās nav ievērotas. Mm-hmm. Mēs arī veicām speciāli, uzdevām speciāls jautājums par atsevišķiem gadījumiem, izlases secībā par atsevišķām kapitāla turētāja sapulcēm, dalībnieku sapulcēm, par lēmumu pieņemšanas procedūru. Un mēs varam redzēt no atbildēm, kur arī pat Rīgas doma atzīst, ka faktiski viņu pašu apstiprinātā procedūra, kāda ir jāievēro, lai, piemēram, saskaņot jūsu pieminēto zemes grīdas tramvaja iepirkumu, Rīgas domas kapitāla turētāja pārstāvis, respektīvi Nils Ušakovs, paša noteikto procedūru nav ievērojis. Skaidrs, ka Rīgas domē ir bijušas problēmas arī iepriekš. Jā. Un tas ir labs attaisnojums vienmēr, lai atskatījos atpakaļ. Nu, ka mēs mantojām kaut bet, ko, jā. Bet jāatzīst ir, ka Nils Ušakovs ir pie varas Rīgas domē gan drīz 10 gadus. Mm-hmm. 10 gadus, kas Latvijas politikā ir milzīgs laiks. 10 gadu laikā var izmainīt jebko. Latvijas politikā. Ja kaut kas nepatika tajā Rīgas satiksmē, nepatika tajos iepirkumos, nepatika tajā sistēmā, to visu varēja atcelt. Visa bija publiska informācija. Gadiem ilgi, mēdīji, visi pēc kārtas, analizēja Turlā kunga partijas biedra Aleksandra Brandau negaidītos panākumus biznesā, uzvarot pastāvīgi. Nu, netika gadiem ilgi, starp citu, jā. Diezgan ilgus gadus. Bet tā kaut kā fonā. Fona, jā. Parādījās. Pirmajās lapusēs tas nebija. Ja jūs esat Rīgas domas priekšsēdētājs, jums nāk regulāri informācijas apkopējums, par ko mēdīji raksta. Pat, ja nav pirmajā lapā, jūs tāpat to pamanāt. Protams, nu kā mūsu gadījums, jā. Pats akcionika kungs atzina, ka Rīga pa šiem 10 gadiem sakartos ļoti daudz. Ja? Varbūt, jā, sākuma pievēršam uzmanību tam, ka bija reāli jāsakarto, faktiski no paša sākuma. Ja? Šeit uzņēmums, kas pats Eiro barometrs atzina, ka tas bija dažu gadus atpakaļ 4. Labākais sabiedrības transporta ziņa visai Eiropai. Nu, labi, nu, atzina, nē, tas atzinums vienkārši nevar būt dalīt, esam izlūžu rezultāti. Jā, tur nav ilūzija tālāk. Tas ir nopelns, nu? Jā, tālāk. Varbūt, jā, bija doma, ka šī nozare ir sakartota, mēs šobrīd ķeramies klāt tam nozarem, kas bišķi mazāk sakartots. Es neteicu, no tā arī saku, jā, ka problēma ir, bet problēma jārisina. Problēma jārisinājies, pārliecinās, ka šis sastāvs... Atbildības līmeņus vērtējot, tad mēram jārisina, komitejai, kur tu savu laiku vēl pārstāvēji? Visiem kopā. Nu, kas ir kopā? Nu, kā esam kopā? Kolhozā kopā, draudziņi. Nu, tas, nu, vienam jāatbild šobrīd. Tad ar kaut ko sākās atbildība? Ar ko sāks tavuprāt atbildība? Tad vienkārši tavuprāt jābūt vienam cilvēkam, kurš visu risina. Jā, nē, nu, uzņēmumā noteikti vienam tādam ir jābūt. Nu, tad priekš kam valde, priekš kam mēs runājam vispār par padomi, jā. Ir zināma sistēma, ja bija pārmetums, ka joprojām nav izveidota, ja atvainu, ja mēs izveidotu, teiksim, 4 gadus atpakaļ to padomu, ja uzreiz dabūtu pārmetumu, ka mēs vienkārši izšķirdējam līdzi. Pagaid, Vadim, bet te interešu konflikti, kuri tiek zīmēti pat tur vienkāršam, un jebkuram no malas ar Brandau kunga klātbūtin, nu tas taču ir vienkārši... Brandau kungs, atvainu, strādē no 8. Līgums bija noslēgts 8. gada pie Birka. Ja, un mēs 11. gada mēģinājām kaut ko mainīt, uzreiz klāt bija Franču vēstnieks. Franču vēstnieks bija? Ar runām par investīciju aizsardzību. Paturpin tālāk.
Ko tas nozīmē? Ko nozīmē? 49% Rīgas karte piedara toreiz franču uzņēmumu, šobrīd tas ir Xerox sastāvdaļa, ja? Un, protams, franču vēstnieks uzreiz klāt bija. Un kura vēstniecība tagad atnāca? Neviena. Neviena taču nav baidījusi šobrīd jūs. Šobrīd ir saraksts ar to pašu franču vēstniecību, ja, un principā, cik es zinu, viņi saprot situāciju un gatavi, teiksim, nu, no savas puses darīt nepieciešamos soļus, lai tā sadarbošanās ietu tālāk. Mēs veicam pārbaudu no laika, kopš ir ievēlēta šī doma, jo mēs pārbaudam šīs domas darbību, un viņi ir ievēlēta 17. Gada jūnijā. Un tādā ziņā es paldies Ušakula kungam, kas man reklamē dažādos televīzoru kanālos. Viņš ir ļoti pārsteigts, ka viņam prasa kāds dokuments un jautājums. Nu, tāda dzīve, diemžēl, viņam ir pienākusi. Un kopš korupcijas novēršanas apkarošanas birojas ir veicis aizturēšanas un nu jau arī kratīšana viņa personiskajā dzīvesvietā un darba vietā. Viņam ar to ir jārēķinās, ka viņam ir pievērsta pastiprināta uzmanība. Un tam nav nekāda sakara ne ar kādu politisku vajāšanu, nila gāšanu vai citiem faktoriem. Ir konkrēta situācija, ko ir izraisījis šis, nu pēc publiski pieejamās informācijas, aizdomas par Latvijas vēsturē lielāko atklāto, iespējams atklāto un izmeklēto korupcijas gadījumu, jo tāds mums tik tādā mērogā nav bijis. Tas, kas man, man nepārsteidz no šodienas vedokļa raugoties, arī saņemot atbildes no Rīgas domas un dažādas dokumentus no Rīgas domas un no Rīgas satiksmes, ierēņiem arī ziņojot par to, ko viņi redz audit ziņojumā, kas ir arī pieejams. Man nepārsteidz tas, kāpēc faktiski, nu es aptuveni pusotru gadu biju Rīgas domē, cik ļoti Rīgas satiksme nevēlējās dot nekādu informāciju par savu darbību. Atsaucoties uz visdažādākiem izdomātiem jautājumiem. Rīgas satiksme ir, tas ir tāda, ka šobrīd tāda, ka, nu, kaut kas mistrs, bet principā tie ir konkrēti uzņēmumi, konkrēts amatpersonas, kam tu prasi. Katru reizi gan Bemhen kungs, gan arī Epals Drūls kungs, kas galvenokārt parakstīja viņa vietā vēstules, katru reizi atsakot ir bija arī, mēs vairāk kārtīgi prasījām caur Ušakovu, kā apdaļu turētāju pārstāv Ušakovu, katru reizi atsakot ar dažādiem izdomātiem, varbūt pat elementāras lietas. Nu, piemēram, dalībnieku sapulču protokols, kas principā nav slēpjama informācija. Tur nekā tāda nav, lai slēptu. Un nekā no tā nebija pieejams. Es domāju, tas nebija pieejams tāpēc, lai arī neieraudzītu, kas tur notiek. Tas bija reālais, lai opozīcijas deputāti neieraudzītu, kas notiek šajā uzņēmumā. Atceramot, bija sajūta, nu, kā saka, katrs jau zina, ko apēdz. Un bija sajūta, ka labāk to jautājumu varbūt publiski neiznest, neparādīt uzmanību tam jautājumam. Diskusijas pie budžeta apstiprināšanas abas reizes, kad es biju pie budžeta apstiprināšanas, diskusijas grozījumi vienreiz un vienreiz budžets par Rīgas satiksmes dotāciju un Rīgas satiksmes necauredzamību bija asas, tās bija publiski redzamas, visā ziņās redzams, tika akcentēts, parādīts, konkrēti dokumenti rādīti. Nu, klātesošie tie skaitā divi kungi, acīmredzot izšķīrās, vairāk uzticēties Ušakova kungam. Kāpēc tieši tagad? Kā tev liekas? Kur tā ideja? Man nav informācijas par to, kāpēc Knabi ir iesācis. Kāpēc Knabi tieši šajā reizē nonāca līdz risinājumam? Acīm redzot, viņiem bija informācija krimināla procesā. Man nav pamata neuzticēties šajā iestādē. Kāds pamats man neuzticēties? Protams. Ja, tieši tāpat kā Dainis akcentē to, ka mēs nevaram arī tiesāt nevienu šeit pie galda. Es arī netiesāju nevienu nekādā gadījumā, un es ceru, ka Knabi ļoti ātri savu darbību veiks. Man šķiet, ka es neesmu pārsteigts, ka Ušakovs televīzijā lieto tādu apsvērumu, kā tur piemēram, bet kas tad ar to, kas tad ar šo, kāpēc to nevērtē, viens, kāpēc šito nevērtē. Tā ir tā ļoti klasiska taktika. Nu, augstākā kara laikā to rietumu pētnieku sauc par vatabautismu, ko ļoti raksturīgi ievēroja. Nu, politoloģija, nu, normāli. Vatabautisms, nu, tas nekas, ka mums ir problēmas, pastieties, kas tad tiem otriem ir. Situācija, kas bija nu, nosacīta normāla dažas gadus atpakaļ, kad bija iepirkums, ja, mēģinām piemērot mūsdienas apstākļiem. Protams, pie mūsdienas apstākļiem, pie visas tas cīņas ar to netīru naudu, ja, protams, offshore jau ir lamuvārds. Ja, bet, atvainojot, no tā neizriet, ka tā laika, kad bija noslēgts šis darījums, ja, pie tam ar IUBA piekrīšanu, ja, šis offshore, kas starp citu, teiksim, vienu valsts, kas bija pieminēta, ir Eiropas Savienības valsts, tā ir Malta, ja? Ka tas bija aizliegts un nelikumīgs. Ja? Var atvainot pieminēt Amerikas Savienības valstis, kur 60 gadus atpakaļ bija verdzība, 60 gadus atpakaļ bija segregācija, ja? Un uz tā pamata mēs nevaram skatīt, ka ASV ir kaut kas nepareizs valsts. Nu, labi, atgriežamies tagad mūsdienu. Atgriežamies pie degvielas. Ja? Atkal tais skaita oponēt Putskungam.
ir situācijas, un uz ko piemina arī Ušako kungs, ja, ir situācijas, uz ko vērsta pastiprināt sabiedrības uzmanību. Ja? Un pie tās pašas situācijas citi apsakti vienkārši neņem vērā. Ja? Piemēram, ja visi runa, ka Rīgas satiksme iepirka no kaut kādas firmas, kas slēpjas aiz offshoriem, degvielu. Ja? Bet pie tam tā pat firma uzvarēja valsts iepirkumu par strategisku degvielu krājumu uzglabāšanu. Ja? Tā pat firma. Pie tam toreiz Puc kungs bija valsts sekretārs ministrs. Atceries kaut ko tādu, Juri? Es atceros šo gadījumu, jā. Viņš ir arī. Noteikti jau vajadzētu uzreiz arī šajā gadījumā būt skaidrs, tie paši, nu tad, kad ieraudzīju šo stāstu par Rīgas domu. Jā, starp citu, man jau toreiz bija informācija par to, ka tie ir ārzonu uzņēmumi, un tas bija jautājums, kur mēs arī īpaši vērsāmies toreiz ministrija ar skaidrojumu pirms lēmuma pieņemšanas IUB, un IUB mums atzina, ka tas mums ir jādara, jo tā ir lētāko cenu piegādātājs. Un pat par sevi tā ir slikta praksa, un es esmu vairāk kārtīgi atbalstījis izmaiņas likumā, kas, diemžēl, nekad nav tam pieņemts. Slikta praksa? Patiesā labuma guvēja slēpšana, jo tā faktiski ir mēs. Tā ir slikta praksa. Tā ir slikta praksa, jo faktiski valsts nevar pārliecināties par to, kas ir šī uzņēmuma īpašnieks un ir augsts risks. Nu, mēs zinām tos uzvārdus. Tas, kas ir šādā konkrētā situācijā, es esmu patiesībā pārsteigts par to, ka šajā gadījumā nu, ne tikai Rīgas satiksme, bet arī valsts vēl vienreiz joprojām iepērk uzņēmumu, nezinot rezerves no uzņēmuma, nezinot patiesā labuma guvējas. Tā ir procedūra, kur ir jāveic, ir attiecīgas iestādes. Bet tad jau, kur tad pārmest Rīgas satiksme? Tad viņš saka, nu kā, nu ja valsts, mēs uzticamies, nu, mēs ejam ar šo karogu. Tur tā secība ir otrāda. Es saprotu, ka Arkal Braņīgungam patīk tā to savilkt, ja saprotiet, reāli šis konkrētais uzņēmums spēja piedāvāt valstī šīs rezerves, tāpēc, ka viņi iepērk degvielu priekš Rīgas satiksmes un glabās lokā, un šo arī piedāvā, ka rezervi pakalpo. No, ko Rīgas satiksmes? Oriģināli tā ir Rīgas satiksmes, viņiem savulaik pārdota degvielu tā, bāze. Tā nav pasaka, ko tu tagad stāsti? Tā ir tieši secība. Nu, tur es tiešām veselu gadu sekoju līdz šai stāstam, jo bija problēmas ar attiecīgo iestāžu uzmanību, un mēs veicām arī pārbaudes. Tā ir Rīgas satiksmes pārdota degvielas bāze šim uzņēmumam slokā. Tur ir tiek glabāta degviela Rīgas satiksmes vajadzībām, jo viņiem vienīgais, faktiski galvenais klients ir Rīgas satiksme. Un nu, viņi arī šo servisu piedāvā valsts. Nu, to, protams, jājautā pārstāvā. Jā. Tas ir Matīs kunga. Bet mūte vaļā. Nu, kā laupīšana. Viņš ir deleģēts no ar Rīgas mēras vietības, tāpēc citu. Ziniet, man principā te viena liela neskaidrība. Nu. Ja? Tieši kāpēc Matis kungs pēkšņi izvēlējas komunicēt, ka viņš pats atzina komunicēt ar kapitāldaļu turētāju, ar mediju starpniecību. Ja, joprojām tas ir ļoti liels jautājums. Tā kā pie Ušaka un negāja, bet aizgāja pie žurnālistiem. Bija tieši pretēji. Sākumā viņš atnāca pie žurnālistiem, pēc tam aizgāja pie Ušaku. Un ko viņš teica tur? Nē, nu kā, nu faktiski viņš iezemēja, viņa jau slavena frāze par tiem sūdiem, ja, un tad atnāca pie Ušaku. Ja, nu parasti, ja, sākumā to ar kapitāldaļu turētāju kaut ko izrunāt, kaut kādas problēmas, ja, un pēc tam nāca pie žurnālistiem, ja. Bet, nu, tas ir vienkārši tas, kas man tīri personīgi un cilvēciski nav saprotams, ja. Otra lieta, nu, man grūti, varbūt viņam izsila spējas. Es piekritu, ka viņam izsila spējas, jo viņš bija gan valsts sekretārs, gan vadīja ministriju. Ja? Bet kāpēc viņš izdarīja tādus secinājumus, pie tam teica, ka viņš turpinās strādāt. Ja? Nu, atkārtoši tikai jājauta viņam. Ja? Bet atkal viņš pieminēja, ka ir problēmas ar to pašu Rīgas mikrautu satiksmi, ja? Un nesniedza. Kapitāldaļu turētājiem nesniedza domai konkrēts priekšlikums, kāda veida viņš plāno to sakārtot. Mm-hmm. Ja? Viņš definēja problēmu. Ja? Un pie tam lielu problēmu, kā pats atzina, atstāja kapitāldaļu turētāju rokas. Es esmu labticīgs cilvēks, Jā. Es pieņemu, ka cilvēks nāk ar vislabākiem nodomiem un pēc tam varbūt pieņem kāds lēmums. Man grūti pateikt, es neesmu bijis iekšā uzņēmumā Rīgas satiksmi. Tā publiski izskanējusi informācija, kas līdz šim ir bijis, ir diezgan nu, faktiski biedējoša. Nu, ir sajūta, ka uzņēmumam ir nopietnas grūtības, un tās grūtības ir ar gan juridisku raksturu, gan finanšu raksturu, gan visādas citādākas. Nu, iespējams, ka viņš nobijās no tām grūtībām. Tā mēdz gadīties. Tajā brīdī, kad iekšā tev liekas, ka tu vari iet un izdarīt,
Es savukārt viņam nepārmetu par to, ka viņš kaut ko runāja ar presu un stāstīja. Manuprāt, tā ir viena no lietām, kas Rīgas attieksmē ir ilgu laiku trūcis, aktīva komunikācija ar sabiedrību. Un tā slepenības aura visdrīzāk šobrīd tikai pastiprina bažas par to, kas uzņēmumu notiek. Par pakalpojumu jau komunikācija notiek, nenotiek par... Par uzņēmumu saimniecisko darbības rezultātiem, par to, kāpēc katru gadu pieaug dotācija, ko Rīgas attieksmē skaidrojumi, kādi rezultāti, kāpēc tādas problēmas ir. Un es dalu Daiņa Turlā bažas attiecībā uz to, ka kā šobrīd šo uzņēmumu, ko par to domā, darbinieki un tam līdzīgi par šo uzņēmumu, ka viņi ir uztraukušies. Es tiešām domāju, ka absolūts vairums tiešām domāju ir uztraukušies, kas ar to uzņēmumu notiks. Liels nozīmīgi. Jo mēs precizējam, ja? Jura saka liels, bet mēs tomēr pateiksim, tur ir 4000 cilvēki. Jā, tas ir lielākais pašvaldības uzņēmums Latvijā. Un faktiski tā ir masa. Tur ir atbildības sociālās tik daudz, tās ir darba vietas, tie cilvēki, autovadītāji. Viņi ir objektīvi uztraukušies, bet no otras puses... Viņi dara savu darbu labi. Un tas, ka, ko kungu uzsver, ka no otras puses Rīgas attieksme, taču visi ir apmierināti ar to pakalpojumu. Ziniet, mana meita mācās skolā Rīgā, un viņai ir arī uzlikts tas pīkstulītis, jo viņa etalona, katrs darbinieks, katrs skolnieks saņem bez maksas, lai varētu bez maksas pavadīt. Viņai katru dienu viņa nopīkstina, pirms viņa saņem skolas ēdnīcā savu pienākošo pusdienu vai launagu vai kādu devu. Bet vai tad viņi, kad nopīkstina, viņi domā, kas ir ērts pakalpojums pielietis, viņi ar to domā, ka tas pīkstulītis maksā 60 eiro mēnesī? Nu, jā. To viņš nedomā. Viņi neinteresē konkrēto cilvēku, maksā 60 eiro mēnesī un gadā tiek samaksāt 720 eiro par vienu šādu pīkstulīti īri. Kaut viņa pašizmaksa ir pirkšuma cena, nevis pašizmaksa pirkuma cena ir 500 eiro. Pašam nav tādas rūktas pārdomas, ka kapteins bēg? Nē. Kādas ir pārdomas? Kāpēc viņš bēg? Ne, es vaicāju. Kurš teic, ka bēg? Nu, nezinu. Nē, nu, o, tā ir sajūta. No vienas sajūta? Puses. Viena sajūta? Nē, ne mana sajūta. Tev nav tāda? Teiksim tā, sabiedrības dara sajūta, ka ot, mēs tomēr sagaidījam, ka viņš bēg. Nu, mūsu prāt, viņš nebēg, ja, bet šeit viņš cenšas maksimāli padarīt priekš Rīgas tāda situācija, kad... Nu, faktiski ar gan sabiedrisko viedokļu, gan ar mediju palīdzību viņš ir nostādījis, ja? Sākas visu laiku vainīgs ir Ušakovs, vai nu ja par Ušakovu vai pret Ušakovu, tāds pats mitiņš, kur šeit iezīmēts, ja? Oficiāls nosaukums par likumīgi ievēlēt Rīgas domi, ja? Visi runa, ka tas ir par Ušakovu, ja? Vai nu labs, vai nu slikts, ja? Un šitais slikts saka jau vienkārši, nu, pat cilvēkiem, kurie varbūt dažreiz neitrāli vai pozitīvi attiecas pret Rīgas domi, ja? Saka, tā, nu, Ušakovs viņu nevar slavēt. Šodien slavēt Ušakovu, tā ir, nu, slikta doma, ja? Tieši tāpēc viņš atrada sev spēkus paiet mala priekš Rīgas domas. Un? Un, faktiski, mēģināt palīdzēt Rīgai no Eiropas līmenī, ja? Tā, tu redzi. Ja, es redzu, un, principā, to problēma nav viena. Mēs pārtraukumu jau runājam, ka gan Rīgas attiecības ar valsti, nu, ne pašas spožākas, ja, un runājot ar kolēģiem Eiropā, gandrīz lielākai daļai lielu pilsētu, tādas pašas problēmas. Tendence līdzīgi. Ja, un es domāju, ka viņa, teiksim, uzdevums būs Eiropa tieši stiprināt tas Eiropas pašvaldību saites, lai pašvaldības būtu lielāks spēks tieši Eiropas mērā. Nu, man, protams, uztrauc arī kā pilsona un kā rīdzinieki, man uztrauc vai un kā tiek apsaimniekots Rīgas pašvaldības budžets un vai es kā rīdzinieks, mani bērni kā rīdzinieki saņem pakalpojumu, kas ir vislabākais iespējamais par vislabāko iespējamo cenu. Ja? Nu, es domāju, ka tas, ko mēs esam pēdējo mēnešu laikā dzirdējuši, diemžēl to pārliecību drīzāk grauja, nevis stiprina, ka viss ir kārtībā. Bet vai tas nav revanšisms no tavas puses, tās politiskais? Nē, nu kāds revanšisms? Nu, es vaicāju. Es domāju, ka pateicoties aktīvam Nilu Ušakovu centieniem strādāt ar opozīciju, pēdiņā strādāt ar opozīciju, tas arī stiprināja mans politiskās izredzes tapt ievēlētāju saimā. Tā kā es savā ziņā varbūt Nilam Ušakovam pat daļai pateicīs, ka viņš ar mani karoja pēc otru gadu. Tas viennozīmīgi man palīdzēja vēlēšanās. Bet tā kā nekāda revanša sajūta es nejūtu, man vispār nav arī...
es nemēdzu turēt ļaunprātu pat īsu brīdi, kur vēl ilgu brīdi. Bet attiecībā uz Rīgas domu un attiecībā uz Lušakovu došanos uz Eiropas parlamentu, es vienkārši tieši domāju, kad kamēr Braņikungs stāstīs, domāju, redzēt, sēž blakus Dainis Turlais 10 gadus ir Rīgas un pašvaldības savienības pārstāvs Eiropas reģionu komitejā, klausās to, ko Braņikungs runā par kaut kādu pašvaldību pārstāvēšanu Rīgas Eiroparlamentā un viņam galvā skanušien kādu jautru dziesmiņu, jo tam nekāda sakara ar realitāti nav, ar ko nodarbojas Eiropas parlaments, bet es respektēju Ušakovu tiesības lietot tādu politisko retoriku, kādu viņš vēlās. Konsultanti, kuri pastāv, teiksim, vadošu koalīciju, jā. Tam tāds pats konsultants, kas Valdis Siksnis, kurš bija vienotības biedrs un bijušas Valdis Lociks, arī konsultēja Rīgas satiksmi. Ja? Mm-hmm. Neviens par to nerunā. Ja? Tad par vieniem mēs runājam, par otriem mēs nerunājam. Nu, par vieniem runājam skaļāk, par otriem klusāk. Tā nu, apmēram tā, bet nu, klusāk tad faktiski sabiedrībai nepaliek atmiņa, ja vat šitie ir vainīgi. Ja? Jābūt Nu, vismaz vienāda attieksme. Gan pret vieniem, gan pret otru. Nē, darba grupa nav saņēmusi, kā jau es teicu, to darbinieku pārbraudu uz vietas, ministrijas darbinieku un lasu un analizē. Mēs šobrīd esam saņēmuši nu, tad priekšpēdējo informācijas pieprasījumu, tādu lielāko, vienu no trim lielākiem informācijas pieprasījumu, ko mēs esam prasījuši no Rīgas domas, tiks šonadēļ veikts juridisks izvērtējums saņemtā informācija, būs kāda papildus pieprasījuma, papildus informācija, papildus skaidrām, tad to darīsim. Bet, principā, mēs tuvojamies darbības likumības pārbaudes noslēgumam. Un? Un noslēgsim viņu ar juridisku secinājumu par to, kāda ir vai nav pārkāpuma. Likums skaidri nosaka procedūru, kas ir jāveic. Ja šādi pārkāpumi ir konstatēti, ir jāprasa ir paskaidrojumu no domas priekšsēdētāja par pārkāpumu iemesliem un būtību. Juris, stop. Tad konstatējam, ja būs konstatēti pārkāpumi jā. Šajos atzinumos, būs prasība Ušakovam, lai paskaidro. Paskaidrojam. Tas tādi kārtība, jā? Tas, jā, 7 dienu laikā ir jāpaskaidro un pēc tam atbilstošiem atbildēm un ņemot vairāk konstatētos pārkāpumus, ir jāpieņem lēmums par tālāko darbību. Minimālais līmenis, ja pārkāpums ir konstatēts, ir vienkārši konstatēt faktu, ka likums ir pārkāpts un aicināt pašvaldībai to nekavējoties novērst. Kas būtu pozitīvs pašvaldības pienākums, tas ir jādara vispār kopumā ņemot varam uzdevums Jā. Likuma tvērumā ir nodrošināt, lai pašvaldība ievēro likumu. Tieši tā. Nevis sodīt tieši tā. Kā. Tieši tā. Bet, Jā. Protams, pārkāpuma novērtējums un to ministrijas darbinieki ierēģi gatavos un vērtēs un sagatavos savu juridisku vērtējumu. Man ir pietiekami pieredzējuši eksperti, kas ministrijā strādā. Ja tas būs saturējis būtisks pārkāpums, tad, protams, arī likums paredz iespējams lēmums no ministra puses attiecībā uz pašvaldības, piemēram, domas priekšādai atstādināšanu. Nu, vai, ja, piemēram, būtu tāda situācija, kad ir atkārtot lēmumu pārkāpumu, likumu pārkāpumu, tad ir iespējams arī rosināt citus lēmumus. Precīzu atrunu. Ja tas atbilst likumu, vai ne? Man tiek... varam pārbaudi atbilst tikai par tikai to un vienīgi... par likumību tikai par likumību